Dāmas un kungi, gribētu teikt, ka ir prieks jūs redzēt pēc tam, kad esam mainījuši dažas kustamu lietu īpašuma tiesības pusdienu pauzē. Atgriežamies jūs pie mūsu konferences otrās sesijas un izmantojot iespēju sagaidīt vēl pēdējos, kas ierodas no ēdnīcas, es aicinātu savas vietas ieņemt mūsu otrās sesijas dalībniekus. Tātad šeit runātāja vidū būs Inita Ilgāža no Tieslietu ministrijas. Jānis Enziņš, koš mums pievienosies pēc īsa brīža, redzu viņu jau nākam no Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras. Arī profesors Rolfs Štīrners, Freiburgas universitātes profesors. Profesori Inita Ziemeli, mēs aicinam ieņemt arī dzenas savu vietu. Kalvis Torgāns, klātesošs. Tad palūkosimies arī, kāds tad ir kopsavilkums pēc pirmās un otrās sesijas, varbūt, ka kopā, un neatkarīgi no tā, ka mēs esam sākoši mazliet vēlāk. Mūsu nodoms paliek nemainīgs beigt pulksteni trijos šajā pēcpusdienā. Un es ceru, ka tie, kas ierodas pēdējie, darīs un ieņems savas vietas gana klusi. Man ir tas gods pieteikt mūsu nākamo runātāju, tātad tā ir Inita Ilgāža, Tieslietu ministrijas tiesu sistēmas politikas departamenta direktore. Un viņas tātad referāts vai stāstījums priekšlasījums šajā dienā ir par ministrijas vadītās darba grupas nostāju jautājumā par to, vai ieviest obligāto notariālo aktu. Lielais jautājums, kas pēdējā gada laikā vairāk kārt ir parādījies gan skaļi. Ilgošas kundze lūdzu, varat izvēlēties arī iespēju runāt no vietas. Nāksiet šeit. Un aplausi, drosmas aplausi mūsu runātājiem. Labdien, cienījumās dāmas, godātie kungi. Man ir dubulta atbildība uzrunāt jūs pēc krietnām pusdienām un arī smaga atbildības nasta stāstot par Tieslietu ministrijas vadīto darba grupu. Vispirms es Tieslietu ministrijas darba grupas vadītāja vārdā, valsts sekretāra Raivi Kromberga vārdā vēlētos pateikties šīs konferences organizatoriem par Tieslietu ministrijai doto iespēju ne tikai piedalīties klausītājs tačās šajā pasākumā, bet arī uzrunāt jūs no šīs vietas. Sākot tad vispirms par pašu darba grupu, ļoti īsi. Darba grupa tika izveidota pagājušā gada septembrī un aktīvo darbu tā noslēdz burtiski pirms pāris dienām. Un sakot, ka noslēgus aktīvo darbu, es ar to domāju to, ka darba grupa ir noslēgus debatas pār konceptuālajiem jautājumiem, taču turpinās darbs vēl pie konceptuālā ziņojuma izstrādes un tā noformēšanas. Darba grupas sastāvā bija pārstāvi no vairāk kā 25 dažādām organizācijām, kas bija plaši pārstāvētas gan no tiesvaras, gan no tiesību ekspertiem, gan no dažādu nevalstisko organizāciju vidus, gan no tiesu sistēmai piedarīgo profesiju vidus un izpildvaras, kā arī valsts un pašvaldību institūcijas. Ja es gribētu nosaukt katru no darba grupas institūcijām vārdā, tad tas izskatītos apmēram šādi. Cienot jūsu laiku, es to nedarīšu, bet šo vizualizāciju izmantošu kā iespēju, lai pateiktos katram no šeit minētajiem par darba grupas gaitā ieguldīto enerģiju, laiku un pacietību, jo diskusijas bija garas, brīžiem asas, toties atklātas un es ceru, ka arī auglīgas, bet par augļiem turpmāk. Tātad darba grupas uzdevums, kāpēc vispār tika izveidot šī darba grupa? Darba grupa tika veidota sakarā ar to, ka Tieslietu ministrija uzrunāja zvērināt notāru padomu ar iniciatīvu, par ko mēs šobrīd arī pamatā runājam, par iespēju ieviest obligātu notariālu aktu formu darījumos ar nekustamo īpašumu. Šī ideja ir guvusi arī atspoguļojumu valdības dokumentos, proti ir ietvērta arī valdības rīcības plānā, kā arī valsts iestāžu darba plānā ēnu ekonomikas ierobežošanai. No 16. Līdz 20. Gadam. Tā ir prioritāte ne tikai Tieslietu ministrijā, bet arī valdība to ir saskatījusi kā iespēju, lai mazinātu ēnu ekonomiku un krāpšanu nekustamiem īpašumiem. Darba grupas virsmēķi. Es domāju, ka šī ir viena no retajām lietām, par ko darba grupā varētu teikt, ka visi bija vienisprātis. Proti, ka ir būtiski mazināt ēnu ekonomiku un samazināt krāpšanu un nekustamo īpašumu gadījumu skaitu. Tāpat ļoti svarīgs ir tiesiskums un darījumu vides drošība. Nemazāk svarīgs, bet praktisks jautājums, proti, ir arī administratīvās logu mazināšana un lieku birokrātisku procedūru neradīšana vai to novēršana.
Būtisks arī izmaksas jautājums. Gan izmaksas, kas rastos personām, gan izmaksas, kas tiktu radītas valsts budžetam. Tātad nosacījums bija nepalielināt šīs izmaksas. Par diskusijām darba grupā es droši vien nestāstīšu ļoti detalizēti, jo katram no jums būs iespēja ar šo informāciju iepazīties publiski. Mēs plānojam, ka tuvākā mēneša laikā ziņojums arī varētu tikt virzīts sabiedrībai pieejamā veidā, jo šobrīd tas ir darba grupas rīcībā kā projekts. Bet no tādām diskutējumām lietām es varētu iezīmēt, ka tika diskutēts piemēram par notariālu akta procesa piemērotība attiecībā uz apjomīgiem un sarežģītiem komerces darījumiem. Tāpat darba grupa vērtēja bāriņtiesu lomu un nozīmi pie šī priekšlikuma ieviest obligātā notariālo aktu formu, jo, protams, arī bāriņtiesas veic atsevišķas notariālās funkcijas. Darba grupa diezgan lielu laiku veltīja debatē par tiem darījumiem, kur viena no pusēm ir publiska persona, par to, vai notariāla akta forma ir piemērots veids, un vai notariāla akta formā var rast vietu arī šādos darījumus. Tika diskutēts par darījumiem, kuri saistīti ar hipotēku, un, protams, arī par iepriekš jau izskanējušu aspektu par darījumu pušu, informētību par savām tiesībām, par to, kāda ir notāra loma, kāda ir citi iesaistīto subjektu loma šie jautājumi ir izcināšanā. Bet tomēr diskusiju rezultātā darba grupa identificēja vairākus riskus. Pāris no tiem esmu minējusi, un jūs ar tiem varat iepazīties. Viens no tiem ir personu tiesības izvēlēties darījumu formu. Protams, ka šeit ir jāatzīst, ka tā ir likumdevēja rīcības brīvība noteikti likumā konkrēta darījuma formas prasība, bet arī šai rīcības brīvībai ir jābūt pamatotai ar liederības apsvērumiem un samērīgai. Darba grupa lielu nozīmi pievērsa jautājumam par izmaksām, un šajā gadījumā tika secināts, ka pat neliels valsts nodevs samazinājums, kas būtu nepieciešams, lai ieviestu notariālu aktu kā vispārēju formas prasību, faktiski nav iespējams neradot negatīvu ietekmi uz valsts budžetu. Tika diskutēts arī par zvaināto notāru kapacitāti, jo šī ideja, protams, viennozīmīgi palielinātu arī pieprasījumu pēc notāru pakalpojumiem, kā arī administratīvo procedūru pieejamību. Tika vērtēts arī tāds jautājums, kas būtu saistīts ar nepieciešamo pārejas periodu, ja šī ideja tiktu ieviesta, proti tiem līgumiem, kas neatbilst to notariālā akta formas prasībai un pārejas periodu laikā šī prasība nebūtu izpildīta, tad tiktu celtas prasības tiesā un šāda prasības skaits faktiski ir neprognozējams. Un tas varētu radīt būtiski sekas attiecībā uz tiesu noslodzi. Par darba grupas nostāju. Vairākums no darba grupas locekļiem sliecās neatbalstīt obligātā notariāla akta formas noteikšanu nekustamā īpašuma atsevināšanas darījumos. Vienlaikus darba grupas saskatīja citus alternatīvus risinājumus, kas varētu tikt ieviesti tuvākajā laikā, atšķirībā no, piemēram, obligātās notariāla akta formas iepriekš minēto iemeslu dēļ. Un kā pirmo no tiem vēlētos minēt jau to, kas izskanēja diskusijas pirmajā daļā, proti par datu par nostiprinājumu lūgumu elektronisku nodošanu no notāra zemesgrāmatē. Tātad ar šo risinājumu, kā jau tika minēts iepriekš, tiktu mazināt šeit krāpniecības riski, viltotu dokumentu riski un tam līdzīgi. Otrkārt, arī šī lieta izskanēja diskusijas pirmajā daļā un arī darba grupā par to daudz tika runāts un tās pašvaldību piepirkuma tiesības. Gan par iespēju pārskatīt, ja rast iespēju atteikties no šādas pašvaldības tiesības, gan arī par iespēju varbūt vienkāršot procedūru, kādā šo pašvaldības piekrišanu varētu iegūt, konkrēti arī izmantojot e-vidas iespējas. Tāpat arī tika diskutēts par šiem te maksājumiem, kas radītu notariāla akta ieviešanas kopējās izmaksas. Tas ir notāra atlīdzības, un tomēr lielāko daļu tā ir valsts nodeva. Un lai izslēgtu iespējas manipulēt ar darījumu vērtību, lai attiecīgi samazinātu nodokļu un nodevu maksājumus,
Darba grupa izteica ierosinājumu piesaistīt valsts nodevu nekustamā īpašuma kadastrālajai vērtībai. Protams, uzreiz jāpiebilst, ka šie divi koncepti iet paralēli gan jaunā kadastrālo vērtību sistēma, pie kā šobrīd strādā Tieslietu ministrija, gan šis priekšlikums. Turpmākā rīcība. Kā jau es minēju, turpinās darbs pie konceptuālā ziņojuma, un tuvākā mēneša laikā viņš tiks virzīts tālākai izskatīšanā un secīgi arī iesniegts ministru kabinetā, kur arī valdība lēms par darba grupas secinājumiem un atbalstītajiem risinājumiem. Tāpat arī tiks uzsākts darbs pie nepieciešamā normatīva aktu grozījuma izstrādes, kas ir saistīta ar alternatīvo risinājumu ieviešanas. Un šajā brīdī es varētu likt savam stāstījumam punktu, bet atvadoties es gribētu teikt, ka katrs punkts ir kaut kā jauns sākums. Paldies jums! Paldies Ilgaršas kundzei par ziņojumu, kāda tad ir secinājumi pēc darba grupas, nu, tā teikt, diskusijām un debatēm par jautājumiem. Jāsaka, te jau tika pieminētas nevalstiskās organizācijas, tostarp visplašākās sabiedrības pārstāvji, un šis ir brīdis, kad es vēlos dot vārdu Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājiem Jānim Enziņam, un viņš ir gatavs atklāt, kāda tad ir uzņēmēja nostāja nu, šajā pašā diskusiju karstajā kartupeļa jautājumā. Enziņa kungs, jā, jūs pārslēgs prezentāciju. Paldies, paldies. Es paņemšu timeru, lai es neaizmuldos pa tālu. Jā, ok. Par to, ko domā Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera attiecībā uz šo konkrēto jautājumu. Un jāsaka, ka šī pozīcija lielā mērā sakrīt mūsu organizācijai ar tādām arī uzņēmēju organizācijām kā Ārvalstu investoru padomu, kā Latvijas darbdevēja konfederācija, kā arī citas organizācijas, zvienāta advokāta padomu, es atvainojos, tad organizācijas, kurās ir apvienojušies nekustamā īpašuma attīstītāji. Tā kā nu, mēs šeit neesam vieni, bet nu, man ir vienam tā iespēja šeit runāt, un es mēģināšu visu to izstāstīt. Tad trīs lietas, kuras es sev atvēlētajā laikā mēģināšu. Tad pirmkārt, trīs vārdi par kameru, jo te bija viens pasākums uzņēmē dienās, kur viens jauns cilvēks teica, kas tā kamera tāda ir, vai tas ir kaut kas ar video? Es teicu, nu īsti nē. Viņš teica, es zinu, ar gumijām. Es teicu, arī īsti nē. Cietumi, jā. Tad mazliet par kontekstu un trešais par šo reformu pēc būtības. Daži fakti par kameru, par Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameru, tad biedrība ar bezpeļņas mērķiem un kameras sistēma ir visā pasaulē, kā zināms. Kopējais mūsu biedru skaits un pēc biedra skaita mēs noteikti šobrīd esam lielākā uzņēmēja organizācija Latvijā. Mums ir vairāk kā 1600 individuālo biedru, plus vairāk kā 60 uzņēmēju nozaru un reģionālās asociācijas. Biedri mums ir 9% ir pavisam mazie mikrouzņēmumi, 53% ir uzņēmumi, kur darbinieku skaits ir no 6 līdz 50, pārējie ir lielāki. Par nozarēm apmēram 4. Daļa ražotāji, 17% tirgotāji un dažādi pakalpojumi sniedzēji ir pārējie. Augam, katru gadu paliekam arī vairāk un vairāk citām rekordus. Kopējais Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras individuālo uzņēmumu, tātad šis tiek kopējais apgrozījums 14. Gadā, kas ir pēdējais un tāds saskaitāmais gads, jo par 15. Gadu vēl visi gada pārskati nav savākti, nav salikts kopā. Apgrozījums ir, varbūt atpazīst ar šo koferīti, tas ir valsts budžeta koferīts, ko ik gadus nes uz parlamentu. Un apgrozījums mums ir vairāk par diviem valsts budžetiem, tas bija 14. Gadā. Ja precīzi, tie bija 17,5 miljārdi eiro, kas priekš Latvijas ir pietiekami liels cipars. Stāsts, protams, nav par kameru, bet stāsts ir par šodienas jautājumu. Mazliet par kontekstu. Pirmā lieta, ko es visās auditorijās uzsveru, ir ļoti liela sakarība starp to, cik laba vai cik slikta ir biznesa vide un
kāda ir labklājība. Ja? Mēs, ja mēs tā bezkaislīgi paskatāmies uz tām valstīm, kuras pēc starptautiski atzītiem mērījumiem ir ar labām vai izcilām biznesa vidēm, mēs arī redzam pretī mērījumus, ka labklājības līmenis ir gan augsts. Protams, tas nav vienīgais faktors, bet sakarība ir acīm redzama. Šeit, es nezinu, vai tos mazos burtus var redzēt, bet tur ir globālās konkurētspējas indeks, tur ir ekonomiskās brības indeks, tur ir doing business. Un nu, te var redzēt, ka tās valstis, kur ir top biznesa vide, ir arī nu, krietni labāki cipari attiecībā uz... Nu, šeit ir rakstīts nacionālais kopienākums, bet nu, tas pats būtu, ja mēs skatītos uz IKP pret iedzīvotāju un tā sakarība ir acīm redzama. Ja, nu, te mēs redzam, ka starp labākajām vietām un pāriem ir mazliet situācija tāda, kāda ir. Līdz ar to tā loģika ir gaužām vienkārši. Vai nu mēs to zaru, ko sauc par uzņēmējdarbības vidi, stiprinam, vai nu zaģējam. Ja? Tas ir jautājums par mūsu dzīves līmeni, par mūsu labklājību. Ja mēs mazliet konkrētāk pastāvamies globālās konkurētspējas indeksu Latvija 44. Vieta, Lietuva 36. Igaunija 30. Nu, salīdzinot ar Baltijas valstīm, protams, ka mēs zinām, ka Rietuma Eiropa ir ar krietni ilgāku laiku un stāžu brīvu tirgus apstākļos, ja mēs protams, krietni mazāku laiku kapitāla uzkrāšanai, līdz ar to objektīvi mēs esam citā situācijā, bet nu, mēs redzam, ka arī Baltijas valstis, kur mēs sākām vienlaicīgi, nu mēs tā kā atpaliekam vismaz globālās konkurētspējas indeksā. Ja Lietuva ne pārāk daudz, tad Igaunija diezgan būtiski. Te mēs varam redzēt konkrēto mērījumu, teiksim, nu, tos datus, kā tas izskatās, kur ir mūsu vājās vietas, kur ir mūsu stiprās vietas. Nu, šeit var redzēt vairākas lietas, ko es gribētu uzsvērt, tad nu, šīs te... Nu, institūcijas un viss, kas ar to saistīts arī šodienas kontekstā, parādās mums globālās konkurētspējas indeksā. Par citām lietām es varbūt nestāstīšu. Ekonomiskās brības indeks atkal līdzīgi bildīt. Ja? Latvija 36. Vieta, Lietuva 13. Igaunija 9. Atkal nav mans Jāņa Enziņa pētījums, bet nu, tā kā atbildīga institūcija pētījums. Atkal redzam, kā mums iet, kur ir mūsu stiprās puses, kur ir mūsu... vājās puses. Doing business, Latvija 22. Vieta, Lietuva 20. Igaunija 16. Atkal esam, diemžēl, pēdējie. Skatāmies uz konkrētiem mērījumiem. Atkal, nu, redzam, kur ir mūsu stiprie punkti, kur ir mūsu vājie punkti. Nu, mans mērķis nebija tur iedziļināties šo te, teiksim, pētīju metodoloģijās un analizēt katru niansu, bet tā galvenā lieta, ko es gribēju tiešām akcentēt, ka tā sakarība ir acīm redzama, jo labāka biznesa vide, jo cilvēki tajā valstī dzīvo labāk. Un tas patiešām uzņēmē vispār ļoti fleksibli tautu, un viņi skatās nu, tā kā ūdens, kur viņam vieglāk plūst, tur viņš iet, un līdz ar to, kuras valsts ir pievilcīgāka biznesa vide, tur ļoti dabiski arī kapitāls piezemējās un mazāk aizplūst. Vispārēja patiesība, bet šķiet mēs to brīžam aizmirstam. Līdz ar to, arī šodienas kontekstā šķiet ļoti svarīgi nu, izvērtēt, vai tie priekšlikumi, kur ir sagatavoti, viņi uzlabo mūsu konkurētspēju vai mazina. Tas ir tas jautājums, uz kuru mums pašiem sev jādod atbildes. Trešais un svarīgākais šodienas kontekstā tad jautājums pozīcija attiecībā par konkrēto piedāvāto reformu, jeb notariālu aktu formu. Jā, nenoliedzami sistēmā ir problēmas. Nu šeit jau ir izskanējis, ir krāpšanas situācijas, arī plašaziņas līdzekļos mēs redzam gadījumus. Ir tāpat jautājums par valsts fiskālām interesēm vai vienmēr risinājumi, kas ir šodien ir atbilstoši un valsts fiskālām interesēm draudzīgi. Un, protams, arī nu, šis te Baltijas konteksts, piemēram, doing business kontekstā, ja mēs raugāmies uz Baltijas valstu kaimiņiem, nu, taisni tajā mērījumā, kas ir īpašuma reģistrācija, tad nu, jūs jau zināt tāpat kā es,
Lietuva 2. vieta, Igaunija 4. vieta, Latvija 23. vieta. Tad krītam ārā arī šeit. Ja? Doing business, kā zināms, vispār ir mērījums, kurā pamatā skata nu, tās klasiskās vienkāršās lietas, cik ātri es varu konkrēto jautājumu nokārtot, cik daudz procedūras man ir vajadzīgas, lai es to jautājumu nokārtot, un ko tas man maksā, nu, kā uzņēmējiem. Ja? Nu, te mēs redzam bildi, kādu mēs redzam. Tad uzlabojumi ir vajadzīgi, vienā vārdā sakot. Otrs, ja tas galvenais jautājums bija, mēs atbalstam vai neatbalstam to piedāvājumu, kas ir izskanējis tad šo obligātā notariāla akta formu. Vienā vārdā, jā, mēs viņu neatbalstam, pie kam, kā jau es teicu, ne tikai Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, bet arī visu šīs organizācijas. Un kas ir galvenie argumenti? Jā, mums ir atsevišķi pētījumi, kur es mēģināju gatavoties šodienas konferencē, nu tā kā, kaut kā savilkt to visu kopā. Viņš ir ļoti garš un tur ir daudz dažādas lietas, bet es mēģināju izvilkt būtiskāko no tā, ko varētu nu, izskaidrot un izstāstīt ne tikai juristu ausīm, ja, kurus redz šeit ļoti daudz, ļoti spēcīgas jurists, bet arī deputāta ausīm, kas paši varbūt nav juristi, tāpat žurnālistiem. Tāpēc mēģināju tās vienkāršākās, būtiskākās lietas nu, pateikt. Pirmā lieta, kas jāņem vērā, jā, krāpšanas gadījumi ir, bet pirmais jautājums, vai šis procents krāpšanas gadījumu ir tik liels, lai nu, ieviestu teiksim, šo risinājumu, jā, tad vai viņš ir proporcionāls. Jā. Gadījumi ir, bet jautājums, vai viņi ir tik daudz, lai mēs iet šo soli. Tas ir pirmais. Un tas ir daudzās lietās. Mēs bieži vien darām tā, ka, lai atrisinātu vienu, atsevišķu problēmu mēs uzliekam kādu slogu pilnīgi visiem. Kā teica viens uzņēmējs no Jēkabpils, tā pieeja ir bieži vien tāda, ka terorists iebēg kinoteātrī, viņš vai, nu, viņu kaut kādā veidā vajag neutralizēt, tad katram gadījumam mēs uzspridzinām visu kinoteātri, jo tas terorists noteikti būs pa galam. Ja? Bet nepadomājam par tiem pāriem cilvēkiem, kas tur ienākuši nu, kino paskatīties. Vai ne? Otra lieta – mūsuprāt, piedāvātā reforma nu, šo dinamiku savā ziņā būtiski neuzlabos. Vairāk iemeslu dēļ, ka, nu, ja mēs runājam par piemēram, nostiprinājumu lūgumu viltojumiem, tad tur atslēgas jautājums ir nevis notariālais akts, bet gan tas, cik vienkārši vai sarežģīt nu, var pārbaudīt šo jautājumu. Un ja mēs skatāmies uz tiem pašiem Lietuvas un Igaunijas kolēģiem, nu, diezgan sen visā notiek tiešsaistē elektroniskā veidā. Un tā kā šis, nu, ja teiksim tā, ja var noviltot nostiprinājumu lūgumu, tad kāpēc, lai nenoviltot notariālu aktu, ne? Trešā lieta, kas no biznesa skatu punktu ir svarīga mūsuprāt, nu, kā zināms, protams, ir vairākas kategorijas nu, klienti, tā var teikt. Iedzīvotājs parastais, kurš nesaprot no juridiskām lietām, kurš ir arī tāds sociāli mazaizsargātāks, tur ir viena situācija, un, protams, tur notāram ir ļoti būtiska loma, nu, lai palīdzētu šim cilvēkam noslēgt savām interesēm atbilstošu darījumu. Ja tur pretī mēs raugāmies uz uzņēmēju saimi, tad ir prezumpcija, ka ja tu esi reiz uzņēmējs, tad tu esi profesionāls. Un tātad mēs jau šeit nerunājam par tādu milzīgu sociālo neaizsargātību. Ja mēs runājam par zinošu, profesionālu tirgus spēlētāju, kuram, ja viņš reiz lien biznesā, ir kaut kas jāsaprot. Ja? Un, kā zināms, biznesā lielākiem uzņēmējiem ir savi juridiskie biroji, tiek nolīgti ārpakalpojumi, teiksim, sniedzēji, tie paši advokāti, vajadzības gadījumā tāpat iet pie notāra. Un, bet vienmēr sakot, šeit nu, tiek galā uzņēmēja saime ar to spektru, kas jau šobrīd ir. Ceturtā lieta, kas no biznesa viedokļa ir, es teiktu, pats svarīgākais. Biznesā visam jābūt ātri un svarīgi ir nauda. Ja? Nauda vienmēr biznesā ir ļoti svarīgs jautājums. Ir svarīgi, lai reforma nepalielina biznesam izmaksas. Un izmaksas ir ne tikai tie maksājumi un tie izdevumi, kas ir saistīti ar dokumentu noformēšanu, bet izmaksas ir arī laiks, kurš ir jāpatērē vienas vai otras darbības veikšanai. Mūsu ieskatā šīs piedāvājums palielinās gan izmaksas, gan patērējumu laiku.
Praktiskie jautājumi. Tad ir jautājums par nu, to, ka mēs tad domājam, kā tas būs, ka tam ārvalstu investoram vajadzēs nu, milzīgu investīciju līgumu nu, nolasīt, ja tas būs notariāls akts un kā tas viss mums dabā šobrīd izskatīsies. Pie tā, ka Latvijai nu, ir ekstrā maz varbūt salīdzinoši investīcijas un tam līdzīgi, pie kā mums ir jāstrādā, mēs ieliekam, diemžēl, vēl vienu nevajadzīgu barjeru. Un visu beidzot, tā kā es teicu, ka nav tā, ka nav vispār problēmas sistēmā. Problēmas ir, bet ir divas lietas, kuras mūsuprāt noteikti vajadzētu darīt. Pirmā lieta, notariāts, kā zināms, ir jau zinām laiku šai pasaulē, un pa to laiku elektroniskie risinājumi ir krietni pagājuši uz priekšu. Ja man kāds pirms zinām laika teikt, ka es ar kaut kādu mazu aparātu kabatā varēšu sazināties ar citiem cilvēkiem, rakāties citā kontinentā pa kaut kādām datubāzēm, noskaņot savu ģitāru, skatīties televizorā un darīt visu, ko mūsdienās ar telefonu var darīt, es viņam neticētu. Šodienas tehnoloģija izaugsme ir milzīga, ar milzīgu tempu. Mūsu absolūta pārliecība, ka Latvijas notariātam ir jāiet kopsoli ar šo laiku. Un tās lietas, kas ir jautājumā par dažādiem nostiprinājumiem, vai tas ir nekustamais īpašums, vai tā ir uzņēmuma reģistrācija, ir jānodrošina tas, ka informācija elektroniskā veidā no notāra saņem atbilstošās institūcijas. Ja tas ir nekustamais īpašums, tad zemesgrāmatas, ja tas ir uzņēmuma reģistrs, ja tas ir uzņēmums, tas ir uzņēmuma reģistrs. Ja? Es tie, kas mani atceras no maniem iepriekšējiem darbības laukiem, es biju kādus 10 gadus atpakaļ, es vadīju Latvijas Republikas uzņēmuma reģistru, un tas bija mūsu aicinājums vienā kopsolī ar Tieslietu ministriju, ieviešam to, ka uzņēmuma reģistra valsts notāri var pārbaudīt, vai zvērināts notārs ir parakstījis dokumentu. Vai mēs to esam ieviesuši šodien? Neesam. Vai mēs to ieviesīsim rīt? Labs jautājums. Kolēģi Lietuvā, Igaunijā to jau ir izdarījuši un bija izdarījuši jau krietni laika atpakaļ, tāpēc reitingi ir ļoti labi, tāpēc biznesam tas ir viegli, un man svēta pārliecība, ja notāri, ja Latvijas notariāts neies līdz ar laiku šajā kontekstā, traki. Jā. Un otra lieta, noteikti ir jāskatās, te arī Tieslietu ministrijas priekšlikumos izskanēja jautājums par fiskālām interesēm, par to, cik tas maksā nodevs un tam līdzīgi. Tas varētu būt arī vēl viens virziens, kurā jāpiestrādā, vai mēs raugāmies uz tirgus vērtību, nosakot nodevs, vai mēs raugāmies uz kadastrālo vērtību. Tā kā kopumā ņemot tiešām, mēs priecājamies, ka Tieslietu ministrijas viedoklis virzās, nu, apmēram tāds, kā viņš virzās, un pa lielam saskan arī ar mūsu organizācijas viedokli. Paldies par uzmanību. Es ceru, ka tās ir tās... Tas es laikam iekļāvos laikā vairāk vai mazāk. Tā bija. Tad vairākas lietas biznesa, vides, izcilība un cilvēku labklājība valstī ir tas atslēgas jautājums. Šis risinājums, kas tiek piedāvāts, mūsuprāt, ir nu, mazliet pretējā virzienā, ir citi darāmie darbi, kas ir jādara. Elektroniskās lietas un šis nodevu jautājums. Paldies! Drīkst uzdot vienu jautājumu, kas ir radies, tāpēc, ka kāds man zālē piesuflēja mazliet statistiku. Jums ir jātad priekšroka, protams, mūsu konferences laibniekiem lūdzu. Es gribētu objektīvus pasaules bankas datus komentēt, un viens no datiem bija, ka tieši attiecās uz reģistrāciju. Ja jūs esat pievērsuši uzmanību lietu nekustamā īpašuma reģistrācijā, atbilstoši Pasaules bankas datiem ir otrajā vietā, Igaunija ir ceturtajā vietā pasaulē. Nekustamā īpašuma reģistrēšanas jomā. Un atšķirībā no Latvijas šajās valstīs ir obligāta notariālā forma. Un notārs ne tikai obligāti apliecina līgumu, bet arī to reģistrē.
Man rodas retorisks jautājums. Kāpēc mēs, ieņemot otro vai ceturto vietu ar obligātu notarālo formu, bet Latvija atrodas ievērojami zemākā vietā? Vai jums nešķiet, ka tieši šie grozījumi pacels nekustamā īpašuma nodošanu procedūru vienkāršumu, ātrumu, reģistrēšanu, ja šīs funkcijas tiks nodotas notāriem? Paldies. Jā, paldies par jautājumu. Es teiktu, ka atslēgas jautājums šajā ziņā ir nevis notariālais akts, bet gan elektroniskā saziņa. Un tā ir īsā atbilde uz šo jautājumu. Un, jāsaka, man bija tā iespēja nu, tajā, jāsaka, iepriekšējā savā pieredzē, ka es vadīju uzņēmumu reģistrus ļoti labi. Personīgi pazinu tā laika Lietuvas reģistra centra vadītāju. Mēs daudz par šīm lietām bijām runājuši ne tikai uzņēmumu reģistra sakarā, bet arī nekustamā īpašuma sakarā. Un jāsaka, tiešām Lietuvas reģistra centrs ir malači. Viņi daudzās lietās paņēma labāko pasaules pieredzi, bet tur tā ideja tiešām bija tāda, ka Lietuvas reģistra centrā, kā zināms, ir ļoti daudz dažādu reģistri. Un ar šo te, nu, savu elektronisko reģistrācijas sistēmu, faktiski viņi tajā laikā jau bija tur, kur viņi ir tad, nu, vienā no labākajām vietām pasaulē pēc Pasaules bankas nu, šiem mērījumiem. Un arī šodien notariālais akts nav atbilde. Atbilde ir moderns risinājums, tātad elektroniskai saziņai. Tas, ko es savā prezentācijā teicu. Paldies. Paldies, jā, lūdzu. Jums ir iespēja uzdot savu jautājumu, bet dariet to varbūt mikrofonā, lai tulki var iztulkot. Ja? Paldies. Tā, es gribēju izteikt savu viedokli par Enziņa kunga argumentiem. Un es pierakstīju trīs argumentus. Kā pirmo viņš minēja to, ka notariālā forma nebūtu būtiski ieviesti, jo ir neliels krāpšanas gadījums skaits. Un tad es gribu uzdot jautājumu Enziņa kungam, ja jūs kafijā kāds iepilinātu vienu pilīti ciankālie, tas arī būtu nenozīmīgi, jo mēs tomēr esam par to, lai aizsargātu katru, un arī šie daži gadījumi ir pietiekoši būtiski, lai par to domātu. Tad nākošais arguments bija, tas, ka uzņēmējs ir pietiekošs profesionāls darījumos ar klientiem, bet šajās attiecībās vienmēr klients ir neaizsargātākā pozīcijā. Un šis neitrālais notārs, kurš sniedz palīdzību, ir ļoti nozīmīgs darījumos. Trešais bija arguments par izmaksu palielināšanos. Bet, kā mēs dzirdējām, Tieslietu ministrijas pārstāvis izklāstā, tad šī reforma ir virzīta uz to, lai samazinātu izmaksas par darījumu dalībniekiem, lai palielinātu valsts ieņēmumus. Un tas arī, lai nodrošinātu darījumu stabilitāti. Un visbeidzot par e-risinājumiem, tad mēs nedrīkstam aizmirst, kad šī elektroniskā dokumentu aprite neatrisina jautājumu par personu gribas noskaidrošanu. Un tas ir jāņem vērā, kad tas ir ļoti būtisks faktors. Paldies par repliku. Enziņa kungs kaut ko piebildīs. Ja man bija tieši jautājums ar šo saistīts, ko nozīmē nebūtiski, cik liels ir krāpšana skaits, lai to uzstītu par būtisku, cik graudu ir kaudze. Nu, jā. Ja precīzi, nu, man atsūtīja vienkārši statistiku, 331 krāpšanas gadījums 6 mēnešos. Es nezinu, cik daudz darījuma tiek slēgti gada laikā vai pusgada laikā, bet... Jā. Jums ir iespēja, nu, gan replikai, gan arī, nu, tas paldies, tomēr... Paldies, jā. Te bija tad ar četras lietas.
Pirmā lieta, vai tā pilīte ir, nu, cienkālī kafijā, ir pilīte kafijā rindi, protams, ir traka lieta, bet te ir tas stāsts un tas piemērs par to kinoteātri, ja tas tomēr ir bišķi savādāka situācija. Es tomēr neatbalstu spridzināt kinoteātri, kurā ir viens terorists iemaldījies. Tas ir viens. Otrs, kas attiecas uz šo te uzņēmējs kā profesionāls, tad te bija arguments par to, ka pretī ir kāds patērētājs. Nu, mēs zinām, ka tajos gadījumos, kur pretī ir kāds patērētājs, un tad nu, mazāk varbūt aizsargāta persona, tur mums ir arī savi likumi un savi aizsardzības rīki. Bet galvenais satraukums, kas ir no biznesa puses pietiekami daudz, nekustamā īpašuma darījumi ir biznesa starpā, un tur nu, vienkārši nav tas neaizsargātais. Ja, tur, teiksim, nekustamā īpašuma attīstītāja kontekstā, tur ir kaudzējumi nekustamā īpašuma līgumi, un tur ir biznesa visās pusēs, un tā darījumi pietiekami daudz. Tas ir otrs, kas attiecas uz tām e-lietām, es tomēr aicinu saņemties un neskatīties uz iegansniem, kāpēc to nevajag. Bet tiešām virzīties uz to, kur virzās visu pasauli un uz elektroniskiem risinājumiem. Es teiktu tā, ka vienalga, vai es parakstu papīra dokumentu, uzlieku savu parakstu, vai es parakstu elektronisku dokumentu, es piesaistu savu gribu šim dokumentam. Ja? Nu, tas tomēr nav tāda autogrāfa likšana uz kaut kādām fotogrāfijām. Ja? Paldies. Paldies, jā, lūdzu. Tikai statistika, Vīpīzeķa. Aptuveni 850 cilvēki mēnesī izmanto elektronisko kanālu saziņai ar zemesgrāmatu. Šis rīks ir radīts, viņu vajag tikai iedzīvināt. Tur ir vajadzīga politiskā griba. Pašu cilvēku izvēle ir tā kā mazlietiņ jāmotivē. Paldies. Paldies arī par šo repliku un piebildi. Atstāsim, tā teikt, asinīm vārīties, varbūt arī neformālajā sadaļā, jo pretējā gadījumā, nu, droši vien, ka mēs varētu aizrunāties kosmosā, kas arī ir labi, jo tā ir daļa no mūsu diskusiju un komunikāciju kultūras, lai nonāktu pie labu un saprātīgu lēmumu. Bet es gribu dot vārdu mūsu nākamajiem runātājiem, tas būs Freiburgas universitātes profesors Rolfs Štīrners. Jāsaka, Freiburgas universitāte ir tikai viena no viņa nu, tādām bāzes maivietām Štīrnera kungs, pasniedz pietiekami daudzās prestižās augstskolās un ir gana kompetents, lai sniegt arī savus juridiskus atzinumus, un to viņš ir darījis vairāk valstu valdībām. Un tāpēc Štīrner kungs tiek laipni aicināts pievienoties mums ar savu stāstu. Mr. Štīrner, you're welcome to join us. Mr. Chairman, thank you so much for your friendly... Paldies par ievadvārdiem. Mana tēma šodien... Mana tēma šodien nekustamā īpašuma darījuma notariāla apliecināšana kā garants zemes ierakstu stabilitātei un ticamībai. Pat tiešām apmierinošajai diskusijai par šā ziņojuma tēmu nepieciešams samērā plašs salīdzinošais pamats. Ir tiesiskās kultūras, kur notāri tiek iesaistīti tik vienā darījumā ar zemi posmām. Citās kultūrās, piemēram, ASV Anglijā, nav nepieciešama vispār nekāda notāra līdzdalība šādos darījumos. Šo valstu notariāta tradīcijas nav tik labi attīstītas un tās ir vājas. Dažās tiesiskajās sistēmās notāra iesaistīšanās ir tikai daļēji obligāta. Un šīs iesaistīšanās intensitāte būtiski atšķiras. Valsts ar tikai vāju notāru iesaistīšanos ir Latvija. Ir jābūt tikai notāru apliecinātam parakstam. Transakcija sa,
sastāv no trīs galvenajiem soļiem. Pirmais ir pārdošanas līgums, tad līgums par nodošanu un pārreģistrācija, kad to pieprasa abas puses. Katrā no šiem soļiem ir noteikts notāra funkcijas. Vācijas likumdošana prasa, ka šīs divas pirmās lietas tiek apliecinātas no notāra puses. Un nekas nenotiek bez iepriekšējā soļa pabeigšanas. Ir jāuzsver, ka te ir prasība pēc pilnas notāra iesaistes procesā, ne tikai lai tehniski veiktu šīs rīcības, bet arī, lai iepriekš noteiktu, uz kā pamata darbības ir notikušas. Un līdz šim brīdim profesionālā ētiku Vācijā noteica, ka nosaka 200 vai vairāk gadus vecs dokuments, kas radies pēc Francijas revolūcijas. Un tas nosaka, ka notariāts ir tāds kā obligāts sargsuns, kurš stāv sardzē par taisnību. Un vienmēr paliek jautājums, vai tad cilvēkam nav tiesības prasīt un izlemt pašam, kā padomu, it īpaši juridiskajos jautājumos, viņš prasīs. Varbūt, ka tas ir kaut kas novecojis mūsdienās, vai tas kaut kādā mērā neapspiež cilvēka brīvību izvēlēties. Sabiedrībai ir nepieciešams, lai būtu īpašs ierēdnis, vai nu tas ir notārs vai kas cits, pie kā skaidri varētu vērsties pirmo funkciju pildīšanai. Pastāv prasība, lai pieredzējuši cilvēki būtu pieredzēti, būtu pieejami un varētu apgaismot citus cilvēkus un novērst šīs kļūdas, kas liedz izmantot personīgo labklājību un mazina personīgo labklājību. Tā tad ir šī modernā pasaulē notāriem ir gan Vācijā ir gan amatpersonas, gan liberāls profesijas status. Viņu status un funkcijas izriet no Vācijas preventīvo tiesību koncepcijas. Vācijā valsts civiltiesiskajai pārvaldībai ir divas puses. Viena ir klasiskā jurisdikcija strīdus jautājumu izšķiršanai. Bezstrīdus civiltiesiskā jurisdikcija no otras puses ir balstīta galvenokārt uz preventīvu tiesību aizsardzību un koncentrējas uz līdzekļiem, ar kur palīdzību valsts nodrošina cilvēkiem dažādās dzīves situācijās dažādus preventīvos aizsardzības mehānismus, lai izvairītos no nepieciešamības risināt strīdus. Pēc tam, kas var būt vēlāk un varbūt pat par vēlu, tātad doma ir pēc iespējas izvairīties no tiesu procesu neefektivitātes un sociālajām izmaksām, izmantojot mehānismus, lai ieviestu skaidrību jomās, kur citādi varētu rasties strīdi. Preventīvā tiesība aizsardzība ir paredzēta arī cilvēku vienlīdzības un cieņas aizsardzībai un ļaunprātīgas varas un nevienlīdzības izmantošanas novēršanai, ko nekad īsti nevarētu nodrošināt tiesas. Tas ir vairāk kā novērst krāpšanu.
tiesisko darījumu efektivitātes paaugstināšanas sistēmas ietekmē arī cilvēku pamata savstarpējās attiecības, attiecības ar institūcijās. Nav iespējams kvantificēt vai pat aplēst personas vienlīdzības cieņas izjūtas savstarpējos darījumos, vērtību izmaksu izpratnē. Sajūta, ka katram ir tiesības tik ņemtam vērā vienādā līmenī attiecībā uz svarīgiem dzīves aspektiem, kā piemēram ģimenes attiecības, attiecības uz tās zemes, kur mēs visi dzīvojam, vai sabiedrību uzņēmumu dibināšana. Tas viss ir saistīts ar pamata cilvēku vienlīdzības jēdzieniem. Šie apsvērumi nekad nav tikuši un nevar tik kvantificēt tikai kā izmaksas. Tātad sistēmas, kas atļauj gudrām alkatīgām personām izmantot savu mazāk uzmanīgo līdzpliņšo stāvokli, mazina šo cilvēku vienlīdzības sajūtu. Ja persona, kas veic tiesisku darījumu, tiek pamesta pati par sevi, lai saskartos ar risku, ka darījuma partneris, izmantojot krāpšanu, vai pat labāks juristisks zināšanas uzspiedīs viņam noteikumus, šī persona vairs neatrodas vienā vienlīdzības līmenī ar savu darījumu partneri. Psiholoģiski pastāv pazemošanas risks. Pat ja sistēmā ir kādas ex post tiesiskās aizsardzības iespējas, šādi neatbilstošas rīcības vai stāvokļas izmantošanas gadījumā, tas ir tikai, tie ir tikai mēģinājumi risināt nevienlīdzības sekas, nevis novērst to rašanos. Tātad uzsvars tikai uz izmaksām un peļņu var būt maldinošs, domājot ilgtermiņā, kā sabiedrība, kas respektē tirgus dalībnieku vienlīdzību, šāda sabiedrība var būt tāda, kas nodarbojas ar biznesa. Neutralitāte un neatkarība ir notāru lomas un funkcijas vitāli svarīgi elementi. Vācijas notāriem nav atļauts būt finansiāli vai personiski iesaistītiem darījumos, ko viņi apliecina. Piemēram, notāriem nav atļauts darboties kā jebkāda veida brokeriem vai finanšu starpniekiem darījumos, ko viņi apliecina. Notāriem nav atļauts veidot kaut kādas partneru kompānijas vai asociācijas apvienības ar citu veidu profesionāļiem, piemēram, grāmatvežiem, nodokļu konsultantiem. Ja notāram ir jāapliecina darījums, notārs nepārstāv klientu tādā veidā, kā to darītu jurists. Šie darījuma dalībnieki netiek saukti par klientiem. Tātad notāra pienākums nav pret kādu konkrētu dalībnieku, bet drīzāk pret visiem darījuma dalībniekiem, lai nodrošinātu, ka darījums tiek realizēts likumīgi, un atbilstoši pušu izpratnēji. Tātad notārs nedrīkst apliecināt tādus līguma punktus, kas tiek uzskatīti par spēkām neesošiem, saskaņā ar tiesisko regulējumu vai tiesu lēmumiem. Un notāram ir pienākums atteikt apliecināt darījumus, kas paredzēti, lai realizētu pretlikumīgus vai krāpnieciskus nolūkus. Notāra pienākums, ja notāra sistēma būtu darbojusies, tad nebūtu notikuši šī krīze, jo notāri to būtu pamanījuši. Notāra pienākums ir sniegt norādes, ja kāds darījums vai punkts varētu nebūt spēkā esošs vai varētu būt apstrīdams, un šīs šaubas ir jāprotokolē, un tas bieži arī notiek. Ir dažādas tiesiskās normas, kas paredzētas notāra neatkarības aizsardzībai, stingrs notāra honorāra regulējums, brīva līguma, tur nevar būt nekādas brīvas vienošanās vai atlaides, tāpat arī iecelšana noteiktā notariālā rajonā.
notāru skaita ierobežojums atbilstoši katrā jaunu vajadzībām. Pāraudzība, ko veic apelācijas tiesu un rajona tiesu galvenie tiesneši, kā arī galu beigās tieslietu ministrija, kas ietver arī tiesības vērsties tiesās, ja ir kādas disciplināras problēmas. Tātad parastais process, kurā notārs apliecina darījumu vai tiesisku aktu, sastāv no pieciem soļiem. Pirmais solis ir pārliecināties par darījumu dalībnieku identitāti un konstatēt, ka šie dalībnieki ir rīcības spējīgi, lai izpildītu plānotos tiesiskos aktus. Piemēram, ja ir darījumi ar zemi, tas īpaši attiecas uz juridiskajām personām, pat ārvalstu juridiskajām personām, kur rūpīga kontrole novērš to, ka netiktu ievērotas, piemēram, nodokļu iestāžu intereses. Ja notārs ir pārliecinājies par dalībnieku identitāti un rīcības spēju, tad otrais solis ir saņemt no dalībniekiem informāciju, kas nepieciešama darījuma dokumentēšanai. Ja ir kaut kādas neatbilstības būtiskā informācijā, tad notārs var pieprasīt, iesniegt papildus pieprasījumus pusēm, lai varētu darījumu pienācīgi dokumentēt. Informācijas apkopošanas procesā varbūt iesaistīt pieprasījumu no trešām pusēm, ieskatīšanās reģistros un tam līdzīgi. Notāram vienmēr būs jāieskatās zemes reģistrā vai zemes grāmatā un arī citos publiskajos reģistros. Vai, piemēram, arī komerc reģistrā būs jāieskatās. Trešajā solī notāram jāsastāda faktiski dokumenti, kas nepieciešami darījuma veikšanai. Notārs ir atbildīgs par to, lai nodrošinātu, ka izmantotā dokumentācija precīzi atbilst darījuma vajadzībām. Un tāpēc bieži tiek izmantotas datorizētas formas, datorizētas veidnes. Ja laiks atļauj, tad sagatavotie dokumenti tiek nodoti dalībniekiem pirms tikšanās, kuras laikā tie tiks parakstīti. Ja darījuma dalībnieki ir patērētāji, tad dokumentu projekts viņiem principā ir jānosūta 2 nedēļas pirms šādas tikšanās. Un ir paredzētas smagas sankcijas, ja notārs šo neievēro, ja notārs šo neizdara un spītīgi to nedara, tad viņu pat var atbrīvot atcelt no amata. Ceturtais solis ir faktiski dalībnieku tikšanās ar notāru, lai faktiski izlasītu un parakstītu dokumentus. Doma ir tāda, ka notārs izskaidro darījumu un dokumentus visām pusēm vienlaicīgi, atbild uz visiem jautājumiem, nolasa dokumentus, vismaz svarīgākos punktus nolasa, un tikai tad apliecina pušu parakstus. Ja kad puses ir parakstījušas dokumentus, tad piektais solis ir darījuma nodrošināšana, darījuma realizēšana. Vairumā gadījumu puses lūdz notāram pārsūtīt pārreģistrācijas pieteikumu zemes reģistram zemes grāmatai un nodrošināt zemes pārreģistrēšanu, atbilstoši darījuma dalībnieku interesēm. Reģistri mūsdienās ir galvenokārt elektroniski un nav nekādu pretrunu starp notāra iesaistīšanos un tehniskā progresa izmantošanu, lai nodrošinātu ātru informācijas apmaiņu. Kas attiecas uz darījumu ar zemes stabilitāti un ticamību un nekustamā īpašuma aizsardzību ar reģistrāciju, tad kopējais priekšstats par Vācijas sistēmu ir ļoti pozitīvs. Kritiskas piezīmes par izmaksām, kas šķiet dominē diskusijās,
šīs kritiskās piezīmes par izmaksām, tās nav balstītas uz pierādījumiem, jo salīdzinošā izvērtēšana ir skaidri pateikusi, ka Vācijas sistēma atrodas kaut kur pa vidu izmaksu ziņā un nav tieši saistības starp zemes nodošanas, nekustamā īpašuma nodošanas, privātu vai publisku nodošanu, jebkurā gadījumā ir arī privātās sistēmas, kas ir izmaksu ziņā daudz dārgākas nekā publiskās formas. No salīdzinošā viedokļa Vācijas sistēma ir zināmā mērā izņēmuma rakstura. Ir arī valstis, kurās ir līdzīga sistēma, saskaņā ar maniem novērojumiem, tad Igaunijas likums ir ļoti līdzīgs Vācijas sistēmai, un to varētu uzskatīt par Vācijas likuma tādu kā modernizētu versiju. Abās valstīs nav augstas izmaksas, un ekonomiskā ziņā šīs valsts ir sekmīgas. Vācija nesekoja Pasaules bankas rekomendācijām vai OECD rekomendācijām par ekonomiskajiem aspektiem. Ja Vācija visu šīs rekomendācijas būtu ievērojusi banku lietās un preventīvā tiesiskuma lietās, tad Vācijas ekonomika pēdējās divās desmitgadēs būtu bijusi daudz sliktākā stāvoklī. Dažas vēl piezīmes par kontrastējošām sistēmām. Runājot par Amerikas sistēmu, Mureikungs jau runāja par šo tēmu, bet vēl tikai daži teikumi. Amerikas Savienotajās valstīs bieži tiek izmantoti pārdošanas līgumi, un pārdošanas līgumus noformulē pašas puses. Un tiek tikai apstiprinātas īpašuma tiesības. Bet lai faktiski nodotu īpašumu un nodrošinātu hipotēku, ir nepieciešami vēl citi dokumenti. Pēdējo gadu laikā ir pieaudzis otrreizējā tirgus apjoms attiecībā uz hipotēkām. Un šeit ir dokumenti, kas nav saistīti ar sākotnējiem dokumentiem un īpašumu tiesību nodrošinājumiem. Un ir bijis nepieciešams nodrošināt hipotekārus ar pietiekamu aizsardzību, ar pietiekamu tiesību aizsardzību. Un tā rezultātā, kā es vēl ļoti vājš zemes likums, arvien vairāk lielākā skaitā štatu, zemes nodošana nodrošina īpašas nodošanas sabiedrības. Bieži šīs kompānijas arī sagatavo zemes nodošanas instrumentus. Un faktiskais darbs, sagatavojot dokumentus, iepriekš šo darbu darīja juristi, tagad to dara vienkārši lietvedības speciālisti. Un faktiski šādi ir deprofesionalizēti darījumi un likuši darījumu pusēm veikt darījumus bez piekļuves atbildīgai profesionālai juridiskai konsultācijai. Šī nav uzņēmumu problēma, bet tā ir problēma parastajiem ikdienas pilsoņiem. Un šīs neapmierinošās situācijas rezultātā ir radusies krīze, kam sekoja arī vispasaules finansiālā krīze. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka
ka finanšu, vispasaules finanšu krīze zināmā mērā izlaisīja Amerikas zemes likums un apgrūtinātās zemes. Un šīs neapmierinošās situācijas rezultātā ir palielinājies likumdošanas pasākumu skaits, kas īpaši regulē darījumus ar privātmājām. Viena no problēmām, kas rodas saistībā ar šādu privātu tiesību darījumu regulēšanu, ir tas, kādā veidā regulējuma ievērošana nodrošinās pilnīgi privātas darījumu puses, kas darbojas, neiesaistot ierēdņus vai kaut kādas iestādes. Taču līdz šim brīdim doma par neitrālu trešo personu iesaistīšanu, piemēram, notāru iesaistīšanu, ir apspriesta. Ekonomisti to ir apsprieduši, bet tā ir uzskatīta par nepieņemamu tiesiskajā kultūrā, kam raksturīts sacensības princips. Tas, kurš ir cietušais, tad šim cilvēkam ir jāvēršas tiesā, jāierosina civilu procesu, kas var ilgi gadiem vai arī kaut kāda mediācijas procedūra. Salīdzinošie apsvērumi, kas skaidri liek secināt, ka Latvijas sistēmā tiek realizēts tikai viens elements no šiem, viens no šiem nodrošinājumiem. Lai nodrošinātu pienācīgu zemes nodošanu, notāri tikai apliecina parakstu, bet nav šī te obligātā prasība apliecināt pašu līgumu. Tātad nav notariālas aizsardzības pret negodīgu praksi. Nav pareizi runāt tikai par reāliem krāpšanas gadījumiem. Ir jārunā arī par negodīgu komercpraksi, kas izjauc vienlīdzības līdzsvaru starp pusēm. Un tas nav labi arī ilgtermiņā uzņēmumiem, jo uzņēmumiem ir vajadzīga šī sadarbība, ir vajadzīga sadarbība ar tirgus dalībniekiem vai pat patērētājiem, kas ir pārliecināti, ka tirgus funkcionē pareizi. Notāri ir jāiesaista, un tas palīdzētu kompensēt zemes likuma nepilnības. Tas ir jādara līdzīgi, kāds tiek darīts Vācijā vai Igaunijā vai daļēji vismaz Francijā. Ir jāatzīmē, ka Eiropas tiesas lēmumi par notariātu likumu pieļauj skaidrus ierobežojumus, attiecībā uz pakalpojumu tirgus brīvību, lai nodrošinātu notariāta neutralitāti un neatkarības aizsardzību. Tātad Eiropas tiesa ir atteikusies raksturot vai uzskatīt notariāta apliecinājumu kā publisko pakalpojumu. Tātad, lai valsts likumdevējiem ir brīvas iespējas organizēt notāru konsultācijas publiskā pakalpojuma formā. Es domāju, ka šajos lieliskajos zvērināt notāru padomus priekšlikumos Latvijā un arī ņemot vērā dr. Gata Litvina, Latvijas Notariāta institūta direktora atzinumu un profesora Jāņa Rozenfelda atzinumu, ka tur visur ir aprakstīti nepieciešamie reformas soļi, bet bieži vien vēlamās materiālu tiesības reformas nosaka vēstures tradīcijas, tās nosaka daudz vairāk nekā tīri racionāli apsvērumi. Un būtu jāņem vērā ilgtermiņa ekonomiskie apsvērumi drīzāk šajā situācijā. Dankšēn, liels paldies par nu, tādu, kā lai saka, sapurinošu ieskatu. Ja paraugāmies no Freiburgas universitātes,
Vai ir kas, ko klātesošie gribētu pajautāt mūsu? Jā, lūdzu, Enziņa kungs. Šturneru kungs, jūs minējāt, ka Vācijas tautsaimniecība viss ir kārtībā. Tas patiešām Vācija aug straujāk un tas ir apsveicami. Un es arī pilnīgi noteikti varu apliecināt, ka Vācijas tautsaimniecības un biznesa vide ir labāka nekā Latvijā. To apliecina arī jau daudzkārt šeit daudzinātais Doing Business mērījums. Ja Latvija ir 22. vietā, tad Vācija ir 15. vietā. Tas, kas gan ir jāņem vērā, raugoties no šo te pašu Pasaules bankas pētījumu, tad ir trīs pozīcijas, kuras Vācija, tiksim, šajā Pasaules bankas eksperta vērtējumā velk uz leju. Un tās ir divas no tām šodien izskanēja. Viena pozīcija ir biznesa uzsākšana ar procedūrām, kur Vācija, kā zināms, pēc šī mērījuma ir 107. Vietā pasaulē. Tas ir krietni sliktāks rādītājs nekā Latvijai. Un 62. Vieta nekustamā īpašuma vērtējumā, kur arī tas ir krietni sliktāks rādītājs nekā tas ir Latvijā. Kāds varbūt komentārs? Let me say, according to... Nu jā, balstoties uz mūsu pieredzi, vairākās desmitgadēs, jā, nu dažkārt ir nopietna kļūda palstīties un paļauties tikai uz Pasaules banku vai uz citiem mērījumiem un sekot šādu organizāciju vai, piemēram, Pasaules bankas mērījumiem. Piemēram, pirms banku krīzes Pasaules banka rekomendēja Vācijā atteikties no visām mazajām bankām, kooperatīvu vai publiskajām bankām, un lai tikai būtu privātās biznesa bankas. Un šis lēmums, ja Vācija būtu sekojusi šīm norādēm, tad sekas Vācijā būtu neiedomājamas. Tā būtu katastrofa Vācijā. Tāpat bija tika ieteikts, ka transakcijām jābūt ātrām un vienkāršām. Jā, Vācija arī tādu uzskata. Daudz investori tieši nāk uz Vāciju par spīti šai notariāta sistēmai, par spīti tam, ja neskatoties uz to, ka viņiem visam vajag šo notāru apliecinājumu, un tas nav nemaz tik svarīgi tajā gadījumā. Kaut citas lietas ir svarīgākas biznesmeņiem. Un šie Pasaules bankas vērtējumi dažkārt ir diezgan smieklīgi, jo mēs zinām, kāda ir realitāte, un ka vispār viena lieta ir vērtējumi un kaut kas uz papīra, un kāda ir reālā situācija. Un īstenībā tas bija labs veids, kā mēs pateicām, nē, nācijām ir jāprot un jāspēj pašām pašnoteikties. Amerikāņi var visu laiku konkurēt viens ar otru, pati sabiedrība, viņi var konkurēt ar kaimiņu, ar ģimenes locekli, Eiropā tas tā nav. Mums jābalsta vienam otru, protams, arī nedaudz jāsacenšas, jābūt šajā konkurencē, bet mums jābūt atbalstošiem. Tāda ir mūsu kultūra. Un Vācijā tādējādi mēs līdzsvarojam pušu, jeb tirgus dalībnieku pretrunīgās vēlmes. Un tādējādi veidojas šī sadarbība, jeb sadarbspēja. Es domāju, viņa, tā teikt, kompānijā kāds gribēs noteikti pabūt vēl arī pēc konferences oficiālā noslēguma. Vai starp klātsošiem vēl kāds, kas grib turpināt šo sarunu tagad ar savu jautājumu? Ja ne, tad es piesaku nākamo runātāju. Tā ir profesora Ingrida Ziemele, kur pasniedz Rīgas juridiskā augstskolā un tostarp ir Satversmes tiesas tiesnesi. Un jāsaka, viņas uzstāšanās ir, kā lai saka, pielikums tam, ka mēs arī parādām šeit sociālo dimensiju un iespējams kaut ko mazliet vairāk nekā parasti smierināšanā. Lūdzu. Paldies. Cienījamie kolēģi, es turpināšu no tās vietas, kur šī diskusija tikko beidzās.
Un tā ir tiešām taisnība, ka Eiropas konstitucionālajās sistēmās liela loma tomēr ir vērtībām. Eiropa ir vērtībās balstīta tiesiskā telpa. Ja man balss galīgi nepazudīs, tad jūs dzirdēsiet, ko es ar to domāju. Es esmu ļoti pateicīga šī semināra organizatoriem Latvijas Svērnātu notāru padomē un arī Saimai un arī Tieslietu ministrijai par to, ka manā skatījumā ļoti svarīga un liela joma Latvijas iedzīvotāju ikdienas dzīvē ir nonākusi jūsu uzmanības lokā. Kāpēc es tā uzskatu? Konferences sākumā jau kolēģi minēja, ka šajā brīdī ir ļoti nopietni ekonomiskie un arī drošības apsvērumi, kas liek sakārtot sistēmu godīgai īpašumtiesību īstenošanai. Mums ir tiesības, mums ir arī vispārējie principi, ir civila likuma ģenerāla klauzulas, bet kā izskanējis ir uz doto brīdi vairāk kārt, problēma nav novērsta. Būtībā man palūdza jums dot nevis šo praktisko informāciju skatījumu, kuras arī nevarētu no saviem teorētiskajiem augstumiem jums iedot, bet man palūdza iedot šo teoriju, koncepciju, kāpēc konkrētajā jautājumā, runājot par nekustamo īpašumu darījumiem, ir svarīgas satversmes vērtības. Satversme, kur tās ir tās pašas vērtības, kā es teicu, Eiropas kopējā tiesiskajā telpā. Un es jums atgādināšu, ka Latvijas Republikas satversmes pirmais pāns nosaka, ka Latvija ir neatkarīga demokrātiska republika. Tā ir mūsu pamatnorma. No tās izriet tādi vispārīgie tiesību principi, kā tiesiskas valsts princips, taisnīguma un tiesiskās paļāvības princips. Satversmes ievada 4. Rindkopa precīzāk atklāja satversmes 1. Pantu, ka tā runā par Latviju kā demokrātisku, tiesisku, sociāli atbildīgu un nacionālu valsti, kas balstās uz cilvēka cieņu un kas aizsargā cilvēku pamattiesības. Satversmes tiesa savā judikatūrā ir precizējusi šos principus. Tādējādi no satversmes 1. Panta izrietošo principu uzdevums ir nodrošināt, lai citas tiesību normas, arī satversmes, tiek piemērotas pareizi un lai to piemērošana, kā arī piemērošanas rezultāts pilnībā atbilstu tiesiskas valsts prasībām. Tiesiskās drošības princips un tiesiskās paļāvības princips ir tiesiskā demokrātiskā valstī funkcionējoši vispārējie tiesību principi. Tiesiskās paļāvības princips prasa aizsargāt paļāvību, kas personai radusies uz noteiktu tās tiesību saglabāšanu vai īstenošanu. Tas ietver valsts pienākumu pildīt saistības, ko tā uzņēmusies pret personām, un tas ir tas būtiskais. Pretējā gadījumā tiktu zaudēta personu uzticība valstī un tiesībām. Tiesiskās paļāvības princips nozīmē, ka indivīds var paļauties uz to, ka tā tiesības un intereses netiks atņemtas. Tiesiskā paļāvība nozīmē, ka indivīds gaida uz valsts tiesisku un konsekventu rīcību. Vai un kādā veidā satversmes 1. Panta vispārīgie principi attiecas uz darījumiem, kas ir privāto tiesību jautājums par excellence. Un tādējādi ir saprotama uzņēmēja nostāja, kura prasa pēc iespējas mazāku regulējumu iejaukšanos darījuma transakcijās. Pirmkārt, Latvijā ir imperatīvi atbrīvoties no šī viedokļa, ka darījums ar privātām personām ir ārpus satversmes noteiktā ietvara un ka veidojās zināma paralēlā pasaule. Privātās tiesības un personu brīvība, privāta autonomija Latvijas Republikā ir tieši tādēļ,
ka tā izvēlējās demokrātiskas valsts iekārtu, kurā viena no svarīgām pamatiesībām ir cilvēka doma, apziņas brīvība, tiesības uz īpašumu, ar kuru šī persona var brīvi rīkoties. Protams, privāta personai, kur jūtas aizskart savās cilvēktiesībās no citas privāta personas, savas intereses ir jāaizstāv pirmām kārtām ar privāto tiesību instrumentu palīdzību. Tomēr, arī valstī ir sava loma. Un šī loma ir radīt tādus privāto tiesību instrumentus, kas garantē efektīvu tiesību aizsardzību arī privāto tiesību jomā. Profesors Štirners jau to minēja, ka mēs nevaram runāt tikai par biznesa ātrumu, par peļņu, ir jārunā arī par vērtībām. Šīs vērtības veido vidi valstī un vērtībās balstās drošība, ticība, labklājība Latvijas iedzīvotājiem. Otram kārtam ir jāsaspēj skatīt tas, ka jau patreiz civillikuma ģenerāla klauzulas un arī principi, kā piemēram saistība tiesībās, tas, ka tiesiska darījums ir tāds, civillikums sargā pret maldu, viltu un spaidiem, arī šie principi veido tiesiskas valsts būtību jau tagad, bet jāpatur prātā, ka tie attiecas uz jau noslēgtu darījumu, nu tāds kāds nu viņš tur ir sanācis. Tiesiskā valstī, tās iedzīvotāji paļaujas, ka viņu tiesības... In a legal country, in the country of law, citizens are sure that their rights will not be restricted and the state will provide mechanisms for protecting their rights. In a country where there is a law of rule of law, there is a legal reliance that the transactions will be fair. In Latvia, as we heard during today, there is unpleasant statistics and there are problems. The legal culture in Latvia not always conforms with the principles of the constitution and of the other laws. In this case, there are parallel worlds. On one hand, Latvia is a lawful country. On the other hand, in the field of private communication, there are still problems in this respect. Are state institutions obliged to be worried about this situation? As I said, I'm pleased that they do worry and that the work is being done. So is there an obligation to create mechanisms that would minimize the possibility for fraudulent transactions? There were serious examples referred to in the morning session. Ka principā interešu izlīdzinājumam starp divām privātpersonām pietiek ar privātu tiesisku noregulējumu, it kā civila likumā ir paredzēts un saistītajos vajadzētu pietikt. Tomēr, no šī pamatprincipa zināmos gadījumos var tikt izdarīts izņēmums, privāta autonomijas ierobežojumi ar cilvēktiesību palīdzību var būt pieļaujami gadījumos, kur cilvēktiesības ir nevien individa brīvības, aizsardzības, instruments, konkrētās īpašumtiesības, bet vienlaikus ir objektīvas vērtību sistēmas izpausme. Latvijā objektīvo vērtību sistēmu veido tiesiskas un sociāli atbildīgas valsts principi. Tādējādi situācijā, kad likums paredz, kādā veidā tiek noslēgti tiesiski darījumi, bet prakse rāda, ka iet visādi, tas nesekmē tiesiskas valsts principa īstenošanu, un tas noteikti nerada uzticību valstī un tiesībām, un tā ir tā problēma. Ja tiesības sistēma nav spējīga novērst negodīgus darījumus zūticību valstī, tiesībām, un neveidojās, nepieciešamā tiesiskā kultūra. Tas traucē arī biznesa videi, un tas traucē ekonomikai. Un šie dati, diemžēl, Enziņkungs aizgāja, bet šī statistika, ko Enziņkungs mums piedāvāja, patiesībā taisni arī parāda, ka ir vidē valstī kā tādā ir liela problēma, jo Latvija ir pēdējā no trijām.
Es tiku aicināta arī konceptualizēt sociāli atbildīgas valsts principu. Manā skatījumā pie šīs neregulētās situācijas absolūti mums ir liela problēma ar tiesiskas valsts principa īstenošanu darījumu jomā. Bet es tomēr gribētu dažus vārdus pateikt par sociāli atbildīgas valsts principa nozīmi tagad, kad jūs pie tā strādājat. Redzat, ir tādi, būs vienmēr cilvēku grupas valstī, kas varētu būt, zināmā mērā, nu, apstākļu dēļ nevienlīdzīgā situācijā. Mēs varam šeit runāt par veciem ļaudīm. Mēs šeit varam runāt arī par cilvēkiem, kuriem ir daļēji ierobežot rīcības spēja, vai kuru vietā, piemēram, rīkojās viņu aizbildņi. Un šeit, pavisam konkrēti, valstī jau no 2010. Gada ir pienākums radīt tādus mehānismus, jo šie cilvēki arī ir tiesīgi īstenot savu brīvību iesaistīties darījumos, un jautājums ir par to, vai Latvijas Republikā ir mehānismi, speciālie mehānismi, lai šādas sociāla aizsargājumās grupas, lai viņiem radītu iespēju vienlīdzīgi ar darījumu partneriem iesaistīties darījumos. Konkrēti, ANO konvencija par personu ar invaliditāti tiesībām, kas Latvijā ir saistoša kopš 2010. Gada, 12. Pantā nosaka, ka ir jārada, un es citēju, dalībvalstis nodrošina, ka visi ar rīcības spējas īstenošanu saistītie pasākumi paredz atbilstošas un efektīvas garantijas, lai saskaņā ar starptautisko cilvēktiesību aktiem nepieļautu ļaunprātīgu izmantošanu. Es nezinu, cik tālu darba grupa par šo aspektu ir aizdomājusies, bet vai arī citās ministrijās jau ir kaut kādas iestrādes, bet un pie tā noteikti jau vajadzēja strādāt sliem. Un tad divas tādas, trīs noslēguma punkti. Reāli dzīvē ir tā, ka cilvēki tiešām arī nenonāk pat tādos darījumos, kur varētu nonākt pie notāra vai konsultēt, teiksim, zemes grāmatu. Latvijā tās situācijas ir ļoti, ļoti dažādas. Un tāpēc arī iespējams ir ļoti liels šis krāpniecības skaits un kopumā cilvēki pat arī zināmā mērā baidās šī uzticība tiesību sistēmai. Ja mēs veiktu aptauju, jūs redzētu, ka tie dati būtu diezgan tādi, varbūt nepatīkami. Ir pilnīgi skaidrs, ka ir nepieciešama kompleksa, sistēmiska pieeja, kura nodrošinātu, protams, ka ātru un labu komunikāciju starp visām iesaistītajām iestādēm. Ir pilnīgi noteikti jāuzdod jautājums darbā, vai tas, ko jūs radīsiet, preventīvi novērš šos negodīgos darījumus un krāpšanas. Otrais punkts. Jūs domājat, ka visi zinat spriedumu, kuru Eiropas cilvēktiesību tiesa pasludināja lietā Vistiņš un Perepjolkins pret Latviju ar milzīgo maksājumu no Latvijas budžeta puses. Šī lieta nekad nebūtu nonākusi līdz Eiropas cilvēktiesību tiesai, ja šī sistēma Latvijā būtu jau sakārtota 90. Gados. Un vienlaicīgi, arī no savas tādas pieredzes dažādās Eiropas jurisdikcijās, kurās reāli ir nācies dzīvot, nodarboties ar darījumiem, es gribētu tomēr arī izteikt tādu nelielu brīdinājumu. Protams, kad Rietumeiropas sistēmas ir ievērojami regulētas, un protams, ka šīs garantijas pret negodīgiem darījumiem ir ievērojamas, bet tas, ko var arī manīt, ir, kad savulaik, kad viņas tika veidotas, tas pietiekami normāli funkcionēja, bet mūsu straujā laikmetā viņas ir kļuvušas smagnējas un viņas ir kļuvušas dārgas, un arī par to būtu vērts aizdomāties. Pats pēdējais punkts. Iespējams, ka jūs jau esat dzirdējuši, ka pie valsts prezidenta pavisam nesen pagājušās nedēļas nogalē aizsākās saruna par
ideju saistībā ar vienu konstitucionālu orgānu veidošanu, ko sauktu par valsts padomi. Un, piemēram, šis jautājums, kur ir tik daudz ieinteresēta to, kā jūs arī parādījāt, šis, piemēram, būtu izcils jautājums, kur likumdošanas procesā būtu nepieciešams viens objektīvs aktieris, kurš paskatītos no tiesiskas valsts un sociāli atbildīgas valsts principu viedokļa uz to, ko, pie kā jūs ilgstoši patreiz strādājat. Un tāpēc, teiksim, šāda valsts padome šajā piemērā konkrētajā arī ir ļoti nepieciešama. Tas ir vēl viens tāds projekts, par kuru varētu domāt. Paldies, kolēģi, par jūsu uzmanību un lai jums veicās! Paldies, Inetai Ziemelst kundzei, arī par šādu spožā literārā un komunikācijas formā izteiktu vēstījumu. Vai kāds no klātesošiem vēlas kaut ko papildināt replikas vai jautājumu formā? Ja nē, tad atļausiet turpināt. Es vēlos pieteikt cilvēku, kur jāsaka mūsu šīsdienas kolēģi no Lietuvas un Igaunijas, viņu uzstāšanos gaida, jo īpaši. To viņi atklāja man pie pusdienu galda. Tas ir profesors Kārlis Torgāns par darījumu notreālās formas nepieciešamības pamatojums. Sagaidiet ar aplausiem tāpat kā pārējos. Godātie konferences dalībnieki, pēc Inetas izsvērtā ziņojuma man tāda sajūta, ka man vairāk velkus histēriski izsvērto gadījumu, jo es nākot un tēzēs es biju saskaitījis, ka nu kādi četri iebildumi varētu būt par šo ļoti sakarīgo un vajadzīgo projektu būt, bet man jau sanāk tagad jau kādi septiņi. Un ir, protams, tā, ka arī dažādās komisijās tos, kurus visvairāk skar kaut kas, tie arī viskaļāk kliedz. Un Jāni Menziņam es pačukstēju, ka viņš gāja steidzās prom, ka jau otro reizi man jāsaka viņa kantorī, kaut kas nav īsti, jo pirmais bija tad, ka bija cīņa par to, ka Latvijā ir pārmērīgi līgumsodi. Tad es biju arī viņu tai apspriedē un tā viņa teica, sabruks Latvija ekonomika, sabruks nekas nav izsvērts, finanses nepildīsies un visas šausmas. Nu, notik tā reforma, nekas nav noticis. Tagad arī es plānoju, nu es saprotu, tur ir arī tie makleri, kas nu, pelna un kas konkurē ar notāriem, bet vai tas būtu jāņem tā, kā tajā te pārskatāja, ka piedalījās arī mūsu civiltiesko zinātņu katedra, piedalījās vēl tie, bet nav pateikts ziņas, ka balsi sadalījās un ziņas, nav, ka tikai šie te trīs, es teiktu, sīkumi varētu būt tas, ko atbalsta visu šī komisija. Un manā izpratnē tas, kas te izskanēja, ka vajag elektroniski un elementāra lieta. Tur jau nevajag taisīt likuma projektu, tas ir jāievieš elektroniskā saziņa un tas starp citu tiek darīts. Man starp citu daži notāri labākie, varbūt šodien viņus tur atzīmēs, nodemonstrē, cik operatīvi un skaisti un viegli sazinās ar visiem reģistriem un arī ar to pašu pašvaldību, kurai tās pirmpirkuma tiesības. Un te nav projektā, ja teic, ka vajag viņiem kaut kā uzlabot. Tur faktiski vainīgi, ka nevajadzētu nemans pa visiem, pa katru mazu zemes gabaliņu vai pusabrukušu būdu prasīt, vai jūs gribat izmantot pirmpirkuma tiesības. Bet tas ir cits jautājums, tas nav šodien jāris. Tātad, ja mēs redzam tajos iebildumos, ka tiesu slodze parādīsies, tas man galīgi sašāva, ka būs jāpārslēdz līgumi, kurš to izdomāja, kāpēc jāpārslēdz līgumi, kas nav vēl pašlaik ar notariālo, bet zemes grantās ir ierakstīti, ja civila likumā ir teikts, ka agrāk nodibinātās saistības netiek skartas. Un tas ir mākslīgs arguments. Fiskālā ietekme. Es teiktu, fiskālā ietekme arī man diezgan labus skaitļus, bet mēs šinī konferencē varbūt neizceļam. Ir divas lietas. Viena ir nodev par īpašuma reģistrāciju.
Un tā ir diezgan jūtīga, un par to vajadzētu runāt, bet ne šodien. Tad to projektu nogremdēs. Un otra ir samaksa notāram. Un tā ir niecīga 0,5 līdz 1% no tiem kopējiem maksājumiem. Tā kā te atkal nu, neredzu ļoti, ka būtu pareizi. Un tāpat ir arī par citām lietām. Par to, ka jau tagad visi nu, nozīmīgākie, atbildīgākie uzņēmēji, komersanti izmanto šo notariālo formu darījumos ar nekustamiem īpašumiem un tais pamatīgus līgums un arī nu, daudz maz atbildīgie privātpersonas atbildīgās to dara. Un ja mēs tagad sakam, ka nu 90, cik tur 8 vai kaut vai 4% to ievēroja, ja mēs sakam nu, pārējiem, ka jūs arī varētu ievarot, tā nav istabas spridzināšana augšā. Tas ir kaut kas līdzīgs. Man aizpratnē tā, ka skolā saka bērniņi, nu 96% mazgā rokas pirms ēšanas. Nu tie pārējie jūs arī pamazgājat, jūs neesat slikti, bet nu drošības pēc. Tā man izskatās tā lieta. Par to indeksu, kurā vietā Latvija ir. Es domāju, ka, nu, protams, es ļoti piekrītu profesoram Štirneram, ka ne visi dati ir uzreiz 100% ticami un pareizi, bet tomēr, ja Saeima un deputāti grib savu reputāciju spodrināt, tad arī iekļaut šo jautājumu, tomēr nopietni iekļaut dienas kārtībā vajadzētu. Tālāk par masturību un izdevumiem. Vai var saukt, ka masturīgie slēdz līgumu, ja pircējs saka, man ir nauda 150 tūkstoši, pa ko nopirkt māju, bet nu tos nieka, tos simtus, tos nu, skaitiet man pa masturīgo. Nu atkal mākslīgs, ja jau viens pērk un otram ir ko pārdot tādos skaitļos, tad šeit nezvāju vajag par to runāt. Par to... Vai tiesu praksē vairāk ir lietu par krāpšanos un kas vispār? Man te kopā ar kolēģi Litvinu ir tādi dati, ka tiesu palāta augstākajā tiesā 42% no visas kopējās slodzes ir bijuši, viņi likvidē tagad, ir bijuši strīdi par nekustamo īpašumu. Augstākās tiesas civillietu departamentā 9%, gandrīz 10. daļa, strīdi, tur nav pa krāpšanu, tur ir pa to, ka ir samudžināti līgumi, kur neviens pat gudri senatori netiek galā, un tāpēc ilgsto šīs lietas, un šīs dažas lietas arī to mūsu indeksu stumj uz leju. Un tā nelaime ir tāda, ka ja mēs neteiksim visām juridiskām personām, tad profesors teica, ka komersanti ir izglītoti, viņi ir pārizglītoti. Viņi māk samudžināt tā, ka nu, varbūt notārs pamanīs, bet viņiem nākas, vēlāk nākas tai tiesai šķietināt šīs lietas, kur ir pārgudri sarakstīts. Nu, un visbeidzot, galvenais tomēr man ir jautājums, kas tā teorētiski ir savādi. Ļoti plaši izplatīts ir tas jautājums, ka jāslēdz divi darījumi. Viens ir tas pārdošana un otrs ir nu tagad nodošana. Nu ir Angliem, Amerikāņiem, ir šī sistēma, atceros Filips Kļaviņš, ka pirmoreiz brauc no Amerikas mums mācīt darījumu slēgt arī sīk par to stāstīt. Bet Latvijā nav šī dalījuma, viņš nav nepieciešams. Ja noslēdz pirkuma līgumu nekustamam īpašumam, tad tur ir apsolījums, un tas apsolījums rada pienākumu izpildīt. Un nevar teikt, es pārdomāju, es tagad domāju, vai es parakstīšu vēl nostiprinājumu lūgumu vai nē. Līgums ir jānoved līdz galam. Un tāpēc var jau saredzēt, ka tur ir divas darbības. Tad jau, ja televizoru pērk, ar būs kādi četri darījumi.
televizoru paņemšana, tad maksāšanas darījums, tad pārbaudes darījums, tad aizvešanas darījums un tā tālāk. Nu, tā nevajag mums dalīt, un tad mēs redzētu, ka šī te kampaņa, kur mēs sakam, vajag ar notāra palīdzību tā izdarīt, lai tad, kad tu esi apņēmies, tu vairāk pēc kādām nedēļām, vai ko teikt, es apņēmos, bet man naudiņas neiznāk nostiprināt zemesgrāmatās. Tur jau tā lieta, ka viņi saka, man naudiņas nav. Tad taisīsim tā, lai jau notārs, tāpat kā mēs zinām, ka kaut ko pērkam, ir jau iekšā nodoklis, kas man jāmaksā. Ka te arī ir jau tajā summā paredzēts tik un tik būs valstī par nostiprināšanu. Un ja tu jūties pietiekami bagāts, lai pirktu vispār šo īpašumu, tad arī to naudiņu ieskaitīsim, teiksim, notāra kontā, depozītā vai kā citādi, bet lai viņa būtu un tad jau, lai tev pašam nav jāskrien notārs, to izdarīs, to samaksāšanu. Bet tad būs vienots mērķis sasniegts ar to līgumu, ko mēs sakam paktus un cervanda, līgumu jāciena, līgumu jāpilda. Ja, nu vēl, ja mēs runājam par detaļām, bet šodien jāizšķirās tomēr ir par principiāli vai atbalstīt vai neatbalstīt, es gribētu teikt, ka es nu esmu pārliecināts, ka vajag un vajag jau domāt par likuma projektu, tad būtu tā vairāk redzams, ko tad īsti varētu būt dažas atrunas. Es, piemēram, nezinu, ko darīt ar to daļu, tātad nekustamā īpašuma nodošana kā daļu kaut kādā akcijas sabiedrībā vai sijā. Vai tas ir darījums un vai tur vajag notāram būt. Tāpat es pieļauju, ka varbūt kādi izņēmumi par valsts institūciju pirkumiem, bet tos var atrunāt. Var kaut ko vēl atrunāt. Ir lietas, ko varbūt atrunāt nevarēs, bet nu, tāpat jābūt skaidrībā un gaidim vērziem, kas te kolēģi varētu pateikt, ka ja būs arī tāda problēma, ka ļoti garu grib aprakstīt visādas notiekums par to nekustamā īpašuma nodošanu vai atceļošus vai kādus nosacījumus, nu tā var izdomāt, un to nevar zemesgrāmatās tik garu rakstīt, nu var izdomāt ceļu, kā ierakstīt īsi, ka ir tāds pielikums ar tādu datumu un to piešūt vai noglabāt notariāt vai kādā citā glabātoja. Tā kā tādi argumenti man nepārliecina. Un es gribētu nobeigt ar to, kā aicināt šeit klātesošos deputātus, turpināt runāt par lietu, nevis par tehniskām lietām, kas ir paši par sevi saprotams, bet par to, ka šī forma var dot un dos ļoti lielu tādu drošības sajūtu kopumā, ka ne tikai tie godīgie un kārtīgie, bet arī tie negodīgie, kuri tās schēmas taisa, ka viņi būs spiesti iet pie notāra. Pašlaik iznāk tā, mēs sakam, notāru vajag, lai to apliecinājumu lūgumu ja, parakstītu, bet mēs sakam, var izdarīt tās sarakstīt visādas muļķības, viltības un gudrības līgumā un pateikt, notāram nav jālas. Viņam tik jāparaksta, ka mēs gribam. Bet notāram būtu jāredz, kāpēc grib, kas tur ir ierakstīts un arī pateikt, nu tā nevajag varbūt rakstīt, lai nebūtu tiesāšanās, lai nebūtu pārskatumi. Nu tādas uz konferences beigām manas pārdomas. Paldies par uzmanību. Paldies, Torgāna kungam. Kā jau jūtat, velkam uz to, ka trijos beidzam. Vai jums ir kādi jautājumi cienījumiem referentiem otrajā sesijā? Lūdzu. Bet man arī būs lūgums pie mikrofona, jo, tā teikt, tulkošanas prasības, cienot arī mūsu ārvalstu viesus, protams, ir svarīgas. Labdien, cienījumie kolēģi, profesori Osipova. Pārdomas par reformu kā tādu. Reforma Latvijas Republikai ir vajadzīga kā es, tam bija vajadzīga jau sen.
Paldies Tieslietu ministrijai, kurā strādā šī darba grupa. Ar ko man sākās šis rīts? Ar LNT ziņām kā katru rītu, kur stāstīja par mūsu konferenci. Un teica, ka daļa sabiedrības boikotēs šo konferenci, jo te notiks notāru interešu lobēšana. Kas tad boikotēs? Uzņēmēji boikotēs, pašvaldības boikotēs, bāriņtiesas boikotēs. Ko es gribu teikt, neitrāls zinātnieks? Latvijā ir problēma ar tiesiski drošu vidi. Tā ir skaitā tiesiski drošu vidi darījumos. Darījumi ar nekustamo īpašumu ir paši svarīgākie, jo šeit persona lem ne tikai par savu īpašumu, bet par savas dzimtas īpašumu, par mantotu īpašumu, par tādu, kuru to vērtību gribētos saglabāt bērniem. Notariālais akts ir ļoti droša forma. Notārs ir apdrošināts. Viņš uzņemās atbildību par to, lai abu pušu intereses tiktu izsvērtas un darījums būtu drošs. Vai persona ir kompetence novērtēt, vai viņai vajag šo notariālo aktu vai nevajag? Te es jūs aicināšu atcerēties, cienējamie Latvijas līdzpilsoņi, ka mēs laiku pa laikam metam cepurē, lai kādu personu pēc slēpošanas kalnos repatriētu ģimenē atpakaļ uz Latviju vai atvestu ķermeni. Kāpēc mums ir jāsamet nauda, kāpēc mums ir jāziedo? Tāpēc, ka persona nav izvērtējusi risks un nav apdrošinājusies, jo pilna apdrošināšana iekļauj šo repatriāciju ģimenē vai ķermeņa vai slimnieka. Kāpēc valsts neļauj izvēlēties vai mašīnas civiltiesisko apdrošināšanu izdarīt vai neizdarīt? Daļ tās pašas, daļ tiesiskās vides drošības. Optas apdrošināšana ir obligāta un visiem, gan uzņēmējiem, gan neuzņēmējiem, visas mašīnas ir apdrošināts. Ir izmaksas? Protams, ir izmaksas. Latvijas parlaments šobrīd absolūti nerespektē privātu autonomiju. Es negribu, tas ir atsevišķs sarunas temats, bet sakiet lūdzu parlaments, no kura tribīnas tiek aktualizēti jautājumi par to, vai personai aizliegt vai neaizliegt smēķēt savā mašīnā, par to, vai Latvijas tirgū ir jābūt 2-litrīgām alus pudelēm, jo viņi saprot, ka cilvēki neizvērtē riskus, pīpējot mašīnā jūs sevi indējat, dzerot 2-litrīgu alu jūs nodzeraties. Bet kāpēc tad mēs negribam pateikt, ka mums ir vajadzīga šī drošā tiesiskā vide un mums ir vajadzīgs notariālais akts darījumos ar nekustamo īpašumu? Tas man nav skaidrs. Vēl viena lieta, par ko es gribu runāt šīs reformas ietvaros, ir notariālo funkciju izvērtēšana, kam ir šīs notariālās funkcijas, jo es nezinu, vai vācu kolēģis var to iedomāties, bet mums tādas bāriņtiesas pagasttiesas joprojām veic notariālās funkcijas. Krievijas impērijas tiesu reformas ietvaros 19. Gadsimta otrā pusē, kad notāriem vēl nebija īsti strikti ielikts izglītības kritērijs, un plašās Krievijas āres bija nesasniedzamas kājām gājējiem, tad vietējie pagasti varēja veikt arī zināmas notariālās funkcijas. Vai tiešām pēc 150 gadiem mazajā Latvijā, kur notāriem kvalifikācijas prasības aug ar katru gadu, kur viņi ir apdrošināti. Mēs joprojām atstāsim bāriņtiesām notariālās funkcijas. Bāriņtiesas jau tā mums brīnums dara, piemēram, ar nepilngadīgo mantojumu, pieņemšanu vai atstumšanu un daudzām citām lietām. Viņiem nav juridiskā kvalifikācija prasīta, viņi nav apdrošināti. Mums ir problēmas, Latvijas prese aktualizē par to, cik tiesiski vai pretiesiski bērni tiek izņemti no ģimenēm, viņu tiešās funkcijas. Kāpēc mēs joprojām atstājam notariālās funkcijas? Un tas ir iemesls, kāpēc šo pasākumu pieteica, ka boikotēs bāriņtiesas un pašvaldības. Tāpēc, ka tā ir viena no funkcijām, kur var nopelnīt kaut kādu naudiņu. Un ar tām mazajām naudiņām, ar to mazo taupīšanu, mēs patiesībā iedzīvojamies ļoti lielās nepatikšanās. Un es gribu teikt, ka Latvijā mēs šobrīd esam aizmirsuši senu latviešu sakāmvārdu – skopais maksā divreiz. Un mēs cenšamies ietaupīt uz lietām, uz kurām taupīt nevajadzētu. Paldies. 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 Vai ir vēl kāda publiski izsakāma replika vai komentārs viedoklis vai jautājums? Ja nē, tad ļaujiet man noslēgt. Attiecībā uz vienu argumentu, ko es esmu dzirdējis pieminam vairāk kārt, kā tas tagad varētu būt, ja mums būs starptautiski darījumi un kā mēs to lasīsim,
Man liekas, ka tas ir diezgan tāds sīks arguments, jo man šķiet, ka tajās valstīs, kur ir obligātais notariālais akts, starptautiski darījumi tiek slēgti, viss tiek lasīts, visi visu saprot. Man šķiet, šis ir vienkārši no dienas kārtības jānoņem, jo it kā gribēju jautāt vācu kolēģiem un igauņu kolēģiem, kā tad viņi ar to tiek galā, bet man šķiet, to jūs neformālajā daļā varēsit paši izdarīt. No konferences pirmās daļas tāda viena tēze, kas droši vien saskana ar to, ko Ziemels kundze teica, un kaut kā mani kā pilsona tas iespējams uzrunā vai rezonē manī vairāk, ka tiksim, tāda valsts loma darījumos ar nekustamo īpašumu nevar patiesībā nenovērtēt, ne no kontrolas, ne no uzraudzības viedokļa, ja mēs runājam par to risku sadaļu. Un jāsaka, šajā ziņā notāri varētu būt diezgan labi valsts interešu pārstāvji, un tas ir saistīts ar divām citām lietām, kas sasaistās ar to tiesiskās valsts jēdzienu par uzticību valstī kā tādai. Ja mēs runājam par pieredzi, valstīs, kurās ir obligātais notariālais akts, jāsaka, tā vismaz praksa, kā stāsta kolēģi, mums ir pamats domāt, ka šādā formā veidot nekustamā īpašuma darījumi nekādā veidā nemazina darījumu ne tiesisko vērtību, ne ātrumu, ne arī izmaksas. Izmaksas vispār, man šķiet, ir atkal tāds baigi iedomāts jēdziens, jo jautājums par to, cik maksā drošība vai cik maksā uzticība. Ja jūs zinātu, ka tas jums maksās dārgi, bet tas būs droši, ticiet man, es zinu, ka jūs maksātu. Vēl viena lieta, kas no pirmās daļas, varbūt, ka tas kumos, kuru mēs mēģinām apēst uzreiz, ir par lielu. Varbūt, ka ir atsevišķi jāpadomā par to, ka mums ir parasti darījumi un neparasti darījumi. Varbūt mums ir jāpadomā par to, ka mums ir jāveido atsevišķi regulējums aizsargātiem un neaizsargātiem darījumu partneriem. Arī tā, starp citu, varbūt viena atsevišķa stratēģija. Un tad vēl par to racionālo un irracionālo. Es drīkstu pieminēt to darba grupu. Es jau konferences atklājot teicu, ka es sevi pārstāvu kā privāta persona, jo man liekas, ka tā ir lielākā nu, to pircēju un pārdevēju daļa. Es nenoliedzu, ka Tieslietu ministrijas izveidotās darba grupas nu, to sastāvu ir vadījuši viscēlākie mērķi. Bet es pārlasīju to sarakstu, es domāju, nu, kura no darba grupas nu, tām pārstāvētajām nevalstiskajām organizācijām, viss tas, ko jūs teicāt, tad, teiksim, pārstāv manas kā pilsoņa intereses. Un, kas tad, valsts nekustam īpašumu? Gan jau, ka nē. Darbdevēja konfederācija, nu, Lanīda, nu, tur ir, nē, skaidrs, ka visi šie ir spēlētāji. Bet tur ir droši vien vecais labais Pareto likums, vai ne, ka tie ir tie 20%, kuri ir pietiekami aktīvi, kas, tā teikt, ģenerē lielāko daļu peļņas. Un, protams, ka viņiem ir racionāli argumenti, jo gribas tā kā, nu, vairāk nopelnīt, mazāk maksāt, izdarīt kaut kādas lietas ātrāk, bet iracionālajā pusē ir divi vārdi – uzticība un drošība. Un, ja jūs man atļausit šo konferenci noslēgt ar diviem stāstiem, kas patiesībā ilustrēs visu to diskusijas garšu, es domāju, jūs neņemsiet ļaunā. Mēs beigsim trijos. Esat ar mieru? Vienu stāstu es palienēju no Danas Narvaišas, kuru viņi izmantoja, lai raksturot to, kas notiek izglītības sistēmā, bet es domāju, ka jūs atradīsit arī kaut kādu analoģiju tajā, par ko šodien diskutējat. Un viņi teica tā, ka stāsts ir par tītaru. Viņi saka, mēs mājās tītaru vienmēr gatavojām tā, ka tītaram nogriezām nu, kaklu un pakaļu. Un Dana saka, nu, grib pie mammas noskaidrot, kāpēc mēs tā darām. Un viņas mamma saka, nu, mēs tā esam darījuši, mana mamma tā darīja. Mēs zinām, ja mēs tā darām, tad tītars iznāk garšīgs un tā. Un viņai, protams, nav miera. Viņa dodas pie vecmāmas un viņa prasa vecmāmai, nu kāpēc mēs tītaram griežam nost kaklu un pakaļu, piedodiet par izteicienu. Vecmāmas atbilda ļoti vienkārši, man ir tieši tik liela panna, viss tītars neielien. Jūs saprotat, alegorija ir par to, ko Einšteins jau man šķiet ir ļoti labi pateicis, ka darot lietas vienā veidā, kā mēs vienmēr esam darījuši, mēs nevaram iegūt citu rezultātu. Bet tas, ka mums ir vajadzīgs cits rezultāts, droši vien šīs dienas diskusija un arī visas iepriekšējās ļoti spilgt apliecina. Un otrs stāsts ir par to irracionālo. Kaut gan arī tītars stāsts ir ļoti irracionāls. To es esmu palienējis no Maikla Rīdela meistarklases. Tepat Rīgā, jūs zināt, Rīdela kungs ir tāds uzņēmējs, kas ražo vīna glāzes. Dārgas, ekskluzīvas vīna glāzes.
Un meistarklasē šeit Rīgā viņam kāds no apmeklētājiem jautāja, bet Rīdelkungs, jūs ražojat Cabernet Sauvignon glāzes pa 20 eiro un arī pa 40. Kāda velna pēc man būtu jāmaksā 40 eiro, jebšu divreiz dārgāk, par glāzi tam pašam vīnam no tā paša ražotāja? Kāpēc? Atbilde ir vienkārši. Maikls Rīdels nostājās, brīdi padomāja un tad teica, tā redziet, man uz rokas ir pulkstenis. Tas ir labs pulkstenis un dārgs. Neteikšu summu. Viņš saka, bet tad, kad es biju students, man uz rokas bija Ķīnā ražots tāds par $2, kas tikpat labi rādīja laiku un darbojas vēl šo baldienu. Jūs man jautājat, kāda ir atšķirība? Atšķirība ir sajūtā. Bet sajūtu apraksta divi vārdi – uzticība un drošība. 14.57. Lai jums veiksmīgā neformālā daļa. Diskusijām. Paldies. Es nezinu, vai kafija vai kaut kas tāds.